Vēsturnieks Uldis Neiburgs, apkopojot daudzus dzīves stāstus savā jaunajā grāmatā par Otro pasaules karu Latvijā, Dievs tava zemi deg, cenšas stāstīt par šo sarežģīto posmu populārā valodā, izmantojot daudzu ilustrāciju un aculiecinieku cilvēcisku atainojumu. Grāmatā ir ietverti 33 raksti, kas savulaik publicēti Latvijas avīzē un ko grāmatas autors Uldis Neiburgs 10 gadus apkopojis par Otrā pasaules kara aculiecinieku liecībām un vēsturiskiem dokumentiem. Ceru, ka šī grāmata īstenībā būs varbūt tāds arī jauns atklājums ne tikai jauniem, bet arī vecākai īpaši vidējai paaudzei un palīdzēs mums, teiksim, arī publiskā telpā par šiem jautājumiem runāt. Atklātāk, drosmīgāk apzināties pašiem savu vēsturi, ja? Ne tikai par kaut ko kaunēties vai teiksim, nu, tikai teikt, ka pasauli mums nesapratīs, ja? Bet nu, saprast, kas tad ir tā mūsu zeme, kas ir degusi šī Otrā pasaules karā un kas ir tie cilvēku likteņi. Paralēli grāmatas radīšanai sadarbībā ar Okupācijas muzeju režisors Askols Saulītis ir izveidojis filmu ar tādu pašu nosaukumu, kurā koncentrētā veidā ilustrēts šis vēstures periods. Mēs atradām Latvijas kino foto dokumentu arhīvā, nu, principā pie jaunu ieguvumiem, un šī neredzētas kadrus, kas arī ir, nu, daļa mūsu filmā iekļauta. Kas manāprāt bija ļoti interesanti un tieši man kā režisoram no tāda jaunaklājuma momenta. Stāstīt par vēsturi ar dokumentālo ilustrāciju palīdzību iespējams ļaus sameklēt sev interesējošas atbildes uz jautājumiem tiem, kuriem ir būtiska Latvijas valsts un tās nākotne. Līga Ozola, Normunds Čirksne, Latvijas televīzija.